YouTube saiti, jūs atrodat video, tas, kas jums tur ir, pēc kā jūs arī izvēlēsieties. Un šeit, vai nu jūs nokopējat šo saiti ar Command C vai Control C, skatāties, kurš jums dators, Control C vai Copy, jā. Un ejiet uz tādu mājaslapu, kas saucas ej.uz, vienkārši un uzrakstam augšā. Šeit jūs iekopējat saiti. Un uzspiežat pogu saīsināt. Un jums ir, redzat, īsā saite. Šitas te. Un šo jums tikai jāieraksta. Tas ej.uz, slīvsītra un šitie četri burti vai skaitļi vai kas tur ir kāda kombinācija. Jums ir jāieraksta, pieraksta kladē kā īsā saite. Un tas arī ir viss.